Tas smuklis. Jā, apgādājamies. Es jau vispār internetu dabūju pirmo reizi, kad man bija 19. Kopā atbildi, kas tas tāds ir? Par otro sezonu. Jeb labrīt, vai čau, vai labvakar, lai arī kā būtu. Mani sauc Rihards, jeb plašāk pazīstams esmu kā Prusaks, esmu geimeris, reperis, satura veidotājs un kas tik vēl nē. Tas tā maz svarīgi. Kas ir svarīgi, es ar lielāko prieku jūs atkal sagaidu šajā brīnišķīgajā studijā, kur mēs esam ieradušies, lai atklātu Internet akadēmijas otro sezonu. Prrr! Vai mēs varam dabūt troks no aizmugures kaut kā nevar? Tieši tā, Internet akadēmijas otrā sezona, erudīcija, jauni viesi, jauns vadītājs. Sāksim ar komandas kapteini Armi un viņa diviem viesiem. Sveicināti, sveicināti! Tas ir neviens cits kā Armis, un Armim šodien līdzi ir digitālā satura veidotāja, influencere, Instagram personalitāte Jana Bruk. Ei! Un vēl viens digitālā satura veidotājs. TikTok platformas pārstāvis, Squad Person! Iedzersim dzērienu. Un, protams, pirmā lēdija Armi. Bet es nopietni, es biju Sanita pirmā 20 nedēļas mamma gaidīja meitenīt sākumā. Tā kā, ja gadu, ja nekas, mēs varam būt meitenīt. Tiešām vai fleitē? Neflēitēju. Ko nesmē fleitēju? Es pazinīšu pajautāšu. Tā ir babai. Jep. Babai vai mammai? Mammai. Ok. Ok, dosimies pie otrās komandas. Otrās komandas vadītājs ir neviens cits kā! Nu. Nancijo! Nancijai! Līdz šodien ir divi brīnišķīgi jaunieši. Viens no tiem ir mans amata biedrs Insekts. Ots! Ots, tu man liekas, viens no garākajiem referiem. Es domāju, ka top 5 noteikti. Top 3. Ok. Un otrs mums ir vēl viens TikTok satura veidotājs. Vārdā Ažubelis. Ažubelis. Tevi man jābūt godīgam, es esmu ar TikToku uz jūs. Jā. Un vispār neko nezinu. Kā tu raksturot savu TikTok kontentu vienā teikumā, ja es neko nezinu? Vienkārši no ko darīt un sparādu visu savu dzīvi TikTokā. Ok, tas ir arī viss. Es to sāzies gan labi. Aplausi! Ok, tātad komandas, mēs esam gatavi doties pirmo spēli, vai varbūt kaut ko vēl pabazarēja mazliet šeit? Vai vari nokāpt no piedestāla? No piedestāla es tikai nokāpšu tikai tajā brīdī, kad mēs pastāstīsim par mūsu misiju kopumā, kādu mums ir šajā Internet akadēmijas otrajā sezonā. Kas būtu, kāds labais darbs? Mēs būsim ļoti labi cilvēki. Mēs tagad par to parunāsim. Jūs vēlaties varbūt pastāstīt par savu labo darbu? Armis sāks, ja tu pats pirmais uzskāpi uz šīs skatos, tad arī pirmais pastāv. Jā, nu, mēs visi zinām to, ka diezgan liela statistika pasaulē ieņem dzīvnieki, kas tiek pamesti un atstāti, vai, un tad beigās viņi saražo viens otru un nonāk patversmēs. Tad, Nancy, ja mēs vinēsim, tad tu nāksi man palīgā uz dzīvnieku patversmi, un mēs uztaisīsim simpātiskas viņiem vizītkartes, lai pēc iespējas ātrāk viņi atrod jaunas mājas. Super, tātad, ja tu pirmā sezonas kopvērtējumā, ja jūs uzvarat pēc punktiem, tad tu ved Nancy uz Tad mēs dodamies un rakstam viņiem Tinder profiļus. Labdien, esmu Mincenīte, Rubaģīte, man ir pūkainas ķepiņas. Jā, bet daži arī nebūs tik pūkaini, tāpēc svarīgākais ir tas, ka arī netik pūkainie viņus nobrendot. Nu jā, mēs nobrendosim ļoti labi. Bet viņam ir labs raksturs. Jā. Viņš māk dziedāt. Viņš daudz neprasiet ārā. Dziedošais kaķis. Nu, tad, Nancy, kāds būs tavs labais darbs, ja tu uzvari? Jā, tātad man lika īsi un kodolīgi pateikt to, ka mēs iesim savākt drazas un miskasti no Latvijas brīnišķīgās dabas, kur man jāskatās, ka man tevs jums jāstāstē. Tātad iesim... Nancy, tas ir ļoti labs uzdevums. Iesim talkām. Godīgs tikot ļoti labi, tāpēc, ka es, kā daudz zinat, es dzīvoju jau kāds 5-6 mēnešu laukos. Un tas ir principā tas, ko vien dar. Otrdienā es ravēju dārzu, trešdienās es roku zemi, un tad es vismā reiz par reizi aizieku ar jūru. Jā, es esmu iesildies, tā kā es būšu labs tev palīgs. Bet šeit mēs darīsim ne tikai savās sētās un savās mājās, bet
kaut kur savā vidē. Es tev novēlu izdošanos. Mājām. Varbūt vēlaties paspēst rokas viens otram pirms. Es gribētu saskandināt dzērienus ar visiem. Nu saskandināt. Tomēr otrās. Paspēst rokas ar mani negribu. Es visi saskandināt pirms sērijas. Saskandināsim. Centrā? Nu centrojam centrā. Es jau ganīs visu tur esmu izdzēris, bet nu. Es arī. Tā draudzīgi. Un par izdošanu. Par otro sezonu. Tā, tagad ejam cīnīties visi. Tagad ejam. Ejam cīnīties. Ejam, davai saņemamies. Ok, introduction partam mēs esam tikuši cauri, tagad mēs varam doties pie pirmās spēles. Un, lai sāktu pirmo spēli, mums būs nepieciešama palīdzība no mūsu biedra otrā pusē ekrānam, un tas ir mūsu biedrs Jānis. Jāni, vai tu varētu mums paskaidrot, kas būs pirmā spēle? Viktorīna. Spēles noteikumi. Abām komandām tiks uzdoti 12 jautājumus, uz kuriem jāatbild. Atbild tā komanda, kura pirmā nospiež zvanu. Ja atbildi ir nepareizi, iespēja atbildēt otrai komandai. Par pareizi atbildi ieskaita punktu, bet par nepareizi punktu neatņem. Laiks pieteikties atbildēt un arī atbildēt. Ir ierobežots. Okay. Apspriežamies, paldies, un kā mums ir atbildam. Tas būs mūsu biedrs visas sezonas garumā. Ja tu zini atbildi, ja tu zini atbildi, tad spiedroši. Mēs nezinām atbildi, arī spiedroši. Par spēlētāt visu par noteikumiem, man liekas, viss skaidrs. Jautājumi nav, ja ir, tad pēdējais brīdis, lai uzdodas. Viņš man jāņem šādāt, cik ātri, tā kā es domāju vienkārši pie sevi, cik ātri varētu. Odiņ, lai arī kā tu izvēlētos progresēt šajā uzdevumā, tev ir jāzina atbildi, ja tu zini atbildi, tu spied podziņu, un tad var pateikt atbildi, ja atbildi pareizi, dabūni punktiņus. Paldies tev. Ja? Vai mums ir tagad brīdis komandu mini sarunai un tā kā enerģijas uzkačāšanai, vai vispār tā kā nē, tu mauti jautāt? Jā, 10 minūšu pauze. Stundas pauze. Jūs varat noteikti apdomāt, cik ir laiciņš 10 sekundes. 10 sekundes. Beigās mums bija 10 sekundes, vai ne? Jums ir 10 svarīgākais. 10 sekundes. Zinām, nezinām. Ok, tad komanda... Kā lai jūs sauc? Komanda Nancy un komanda Army. Jūs esat gatavi? Mēs varam arī pirmā jautājumā? Jā. Mīga, Tobi! Ok, tātad, ja zinat, spiežat pogu, jūs labāk zinat. Nejokojat man. Tuvu, jā, lai mēs varam. Tā. Gatavi pirmajam jautājumam? Jā. Let's go! Tātad, kura no lietotnēm WhatsApp, Skype vai Instagram nepieder Facebook? Skype. Bam, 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 bam. Jā, bet tā ir. Yes! Es ļoti ātri kā tu zināji uzreiz. Super, kā tu to zināji? Es biju lēni. Bērnībā biju Skype piekritējis vispār. Okay. Es nekad nebiju Discord čalīt, tas bija Skype fuinks. Jā, man noslēgos arī bija Skype. Es gudīgi saku, es par nedzirdēju jautājumu. A, mēs varam dabūt plus punktiņu vispār pusīt, ja es pasaku to, ka tagad ir nevis Facebook, bet Meta? Nē. Sagribēju. Nav jau labdarība. Ok, lēcam tālāk uz otro jautājumu. Tas ir sekojoši. TikTok atļāvs lietotāju video, kurā stāstīts par viņa nedēļas nogales plāniem, izmantot ātro kredītu kompānijai video reklāmai. Vai tas ir legāli? Nē. Jā, jo tāpēc, ka TikToks atļāva to. Jep, tieši tā ir, un tev ir taisnība. Tur bija teksti, ka jautājuma atbilde. TikToks atļāva, tātad tas ir legāli. Tu TikTokers esi? Nē. Man ir viens TikToks. Kāpēc zināji atbildi? Man ir TikToks. Ar mēs lasa user agreements visus? Nē, nu TikToks visam vienkārši. Tu nofilmē to, ka tu esi izgājis ārā ar sunīti nu, un tu tik ļoti negribēji iet ārā, ka tu neuzvilpi pat bikses un TikTok kāds aiziet. Jā, ok. Skaidrs. Cilvēki super, Armi. Tā, trešais jautājums. Cik deputāti 2020. Gadā vēlēšanās ievēlēja Latvijas galvas pilsētas domē? Nebūs atbilžu variants, ja? Nav atbilžu variants. Cik ir deputāti? 100? Precīzu skaitu vajag? Precīzu skaitu. Cik ir? 100. Nope. Tā, kroči, tā tad iedvēlēt ir jauna. Mums ir valdība. Es varu Armi vēlreiz nosīt. Cik deputāti 2020. Gadā vēlēšanās ievēlēja Latvijas galvas pilsētas domē? Saimes? Labi, principā mēs varam nahaļau. Jā. Kāda ir sajūta? 69? Man ir 23. Ui, 25. Ok, 25. Man liekas, bet 23 vēl. 25. Un tas ir nepareizi. Tātad 2020. Gadā vēlēšanās ievēlēja 60 deputāti. Es gribēju teikt 69. Tev bija 69, jā, es pats dzirdēju. Mums bija tuvu. Ja būtu pajautāt. Un neko, šoreiz trešajā jautājumā komandas paliek tātad bez punktiem. 0 punktu.
0 punkti. Ah, okay. Ceturtais jautājums. Kā sauc finanšu krāpniecību, kur uzņēmēja darbība reāli nenotiek, tiek solīta liela peļņa, kas tiek izmaksāta no jaunpienācēja naudas tik ilgi, kamēr... Uj, šteis teikt. Nu, šai vaļā. Tīkla marketings? Bļāviens, nē. Tīkla marketings. Es likās, ka es zināju. Man vienkārši vienreiz ģimenē bija atbrākuši kaut kāds paciņas reklamēt vitamīnu, un tad bija jāiet viņas tirkot kaimiņai. Kā to sauc precīzāk? Kā tādas lietas? Piramīda, tīkla piramīda, piramīdas metode. Jā, es pieņemšu, ka mēs varam Arvim dot punktus par šo jūtu. O, jā? Tev, bet labs! Tās sauc par ponzi vai tā saucamajām piramīdas schēmām. Yes! Klausamies jautājumu, tā es aizņēmēju tāpēc. Tātad, jautājums numur 5. Ja tev nav 18 gadu, vai ir nepieciešama vecāka vai aizbildņa atļauja, lai skatītos un komentētu YouTube video? Jā? Nē. Nepareizi. Avot? Ir nepieciešamība. Te mēs nevaram atbildēt pareizi punktu dabūt, ja? Jo tas ir jā un nē. Jā, tur vairs nevar nekādīgi. Make sense, kāpēc nevar dabūt punktu. Bet, Richard, klausies, tu taču mazgadīgie sēž un... Viņa, man liekas, ir uzlūkos nekur. Tu arī var nozakt mašīnu tehniski un braukt pie jau kā mazgadīgais, bet vai tu to drīksti? Bet pagaidi jautājums. Bet tu esi dzirdējis, ka kādu ķurmī iemet par to, ka viņš YouTube komentēja un bija nepilngadīgi. Es zinu, ka sasit. Sasit? Vajadzētu. Bet šis ir interesanti, jo vai tad kaut kur jārāda vecāka atļauja? Nav. Internets ir ļoti plašs un... Nezināms, kā. Nu jā, es jau vispār internetu dabūju pirmo reizi, tā kā man bija 19, tā kā es jau nezinu. Ok, dodamies tālāk. Mēs esam iekarsuši. Nevar skatīties YouTube video, tā nav 18? Komentēt. Man liekas, vajadz skatīties un komentēt. Nē, tas ir kā bigger. Jāklausās. Ok, dodamies tālāk. Ļoti īsi un ļoti kodolīgs jautājums. Kas ir deepfake? Deepfake ir, kad... Jūs varat man palīdzēt. Kad uz... kāda cilvēka, tā kā, es to šaukšu par šablonu formu, tā kā silueta, ir photoshopēta kāda slavenības seja. Nu, to var izmantot arī propagandā un visam šī. Jā, nu, tā kā es iepriekš arī Armi komandai iedevu punktu, tad arī es pieņemšu atbildi šeit, tīm Nancy. Jā, tieši tā, tas ir virtuāli radīts video, kur praktiski nevar pateikt atšķirības starp, vai tas ir īsts, vai tas ir fakes. Yeah! Vēl viens. Visāds, man liekas, ir viens tiktokeris, kas tev veselu kanālu uztaisīs deepfake principi. Jep. Un vienkārši viņš dažādi. Šis Stethems, tas tur, kas ir kurjera filmā. Likpārējams, viņš veselu kanālu uztaisīja, kur viņš ir tikai viņš. Stethems, pareizi. Gudrs Arms. Tā, turmies tālāk. Jautājums numur 7. Kā pēc Latvijas Zinātņu akadēmijas terminoloģijas komisijas lēmuma latviski būtu jāsauc influenceri. Ažubeli? Digitālā satura veidotāja. Bam, tieši tā vēl viens punkts. Tas ir jauns. Digitālā satura autori. Es tieši domāju, ka tas ietekmēlis bija. Un jūs to nezinājāt, autors? Nē, es domāju to, ka ietekmēlis. Ietekmēlis? Tas jau tāds. Tas bija latviskotais. Tas jau tāds. Tagad pārsauc par digitālā satura veidotāju. Oh, nice. Bet tas izklausās labāk. Veidotājs/autori. Ok, dodamies tālāk. Good. Kāda ir populārākā parola pasaulē? Parola? Kā? Dzimšanas gads? Nē. 4-0. Kāda ir populārākā parola pasaulē? Tiemēdēt vidējā, on average, populārākā parola, kur cilvēki izmanīs. Nē, bet tā ir viena parola. Viena parola. Tas nav tā kā tipa parola, bet tā kā īsta parola jānosauc. Tipa parola. Ancim ir vesela kolekcija galvā ar tipa parolēm. Aha, jā. Jā, nu, spiedāk. Password. Nē. Es varu prikopēt uzminēt. Davai pēdējais jums viens. QWERTY. Nē. 1, 2, 3, 4. 2, 5, 8, 0. Gan drīz. Ok, es došu punktu jūs komandē. 1, 2, 3, 4, 5. Principā šī ir tik liela hrjava stienu. Cik es arī zinu, tas ir minimālais, cik vajag simbols, lai varētu būt, lai skaitītos, tā ir parola 5. Bet nevajadzētu 4. Bet Nancy ar bija labs, laba atbilde ar šo te ar... QWERTY. QWERTY, jā. QWERTY, jā.
Okay, nākamais jautājums. Punktu? Jūs dabūjāt šo. Es varētu tikai zigā. Punktu, bet nu tas ir tuvāk nekā tīm jebko ar. Okay. Nākamais jautājums. Cik procenti iedzīvotāji vecumā no 65 līdz 74 gadiem 2020. Gadā vismaz reizi nedēļā lietojuši internetu? Atbildi ieskaitīsim ar plus mīnus 10%. Bet tu saki procenti, tev būs procents, būs procents. Tev ir procents. Vecumā no 65 līdz 74. Un kāds bija jautājums? On average. Izmanto internetu, ja? Reiz nedēļa. 2020. Gadā, Armi. 70%! Nepareizi, Armi! Nepareizi. Sahaipoju ar tevi. Man liekas, to varbūt pagūt. Reizi nedēļā izmanto. Vismaz. Jā. Šai vaļā. 30. Nepareizi. Laikam ir pirms, ne, otrais punkts, kur neviena komanda neiegūst. Pareizā atbildi 56%. Jūs tiek iedomāties. Man personīgi tas liekas diezgan wow. Ko nozīmē saīsinājums? Knap. Kriminālās nodaļas un apkurošanas birojas kaut kāds? Nē. Nē? Nē. Līdzīgi būs? Niansītē. Šitā viss ir niansītē. Mans variants bija kriminālās nodaļas apkurošanas birojas. Kaut kur kaut kāds niansē. Ir kaut kāds niansē. Šajā gadījumā es tiešām piesiešos tajā niansītē. Ir pielikt man niansu vienu. Kriminālās nodaļas un niansas apkurošanas birojas. Ko? Kriminālās un nacionālās. Kriminālās apvedīšanas birojas. Tas ir divas dienvādi. Kriminālās nodaļas un... Nē. Kriminālās nodaļas apkurošanas birojas. Es nezinu. Un beigās niansīt kādi. Kriminālās nodaļas apkarošanas birojas. Nē, birojas negribu teikt. Birojas nē. Brigāda arī. Biedrība. Es jūs mīlu. Mīļie viesi, es jūs mīlu, bet man apnika. Pagaidu. Es jūs puļķi parāvu ar to kriminālo, lai jums iesēžās. Apčakar. Korupcijas novēršanas, nevis apkarošanas, lai kā jūs. Bet laikam viss saprotams, jā, kāpēc krūseks vietīgais zin šo atbildi. Okay, mums palikuši pēdējie divi jautājumi pirmajā spēlē. 11. Jautājums, kura līmeņa izglītība Latvijā ir obligāta? Armija komanda bija pirmā? Pamatskolas. Jā! Tas tāds pamat izglītībā, bet viņu dabūna pamat skolā. Pamat izglītība. Mūsu komanda būs asociēs to, ka mēs iedzeram regulāri. Tātad pēdējais jautājums. Regulāri? Jā, ūdens jādzer. Visiem skatītājiem atcerieties padzerties ūdens. Right now. Dehidrējies ķermenis, slikts ķermenis. Pēdējais jautājums pirmajā spēlē. Paskaidrojiet loģikas kļūdu terminā slidenā nogāze. Kas ir? Slidenā nogāze. Ko tas nozīmē? Kā jūs? Tas termins apzīmē, kad iet runa par kaut kādu tematu, kurā viegli var iegāsties kaut kādās kontroversijās. Jā. Vēl paskaidrojas vai te tu met mieru? Tu man ieskaitīsi punkti, es metu mieru. Vai arī var uzdot kaut kādas provokatīvas jautājumas, kas tā kā tieši tev bez mazai var ielikt, nezinu, tavā mutē citus vārdus, kā tu negribēji teikt. Ok, jā. Es uzskatu, ka doda komanda ir pelnījusi. Tu vispār esi reperis vai tu fizici? Ok, pirmā spēle ir noslēgusies, un pēc pirmās spēles mūsu rezultāti ir sekojoši. Team Nancy. 5 punkti! Tev taisa. Un mums ir 3. Un team, kā Džeks sako līdz, team Armis, 3 punkti. Es pierakstu. Bet labi, ļoti labi. Esam nonākuši līdz mūsu otrajai spēlei. Un tā ir identitātes policija. Vai jūs zināt, kas mūs sagaida? Lietas, kuras esat plus mīnus? Aptuveni. Aptuveni? Nu, ja nav skaidrs kaut kas, tad tāpēc mums ir biedrs Jānis. Šautāts Jānis. Klausīsimies biedrā Jāni. Jāni. Identitātes policija. Spēles noteikumi. Ekrānos redzēsiet vairāku cilvēku attēlus. Abu komandu uzdevums saprast, kuri ir īstu cilvēku attēli, kuri datora ģenerēti. Atbildot, izmantojiet jums pieejamos simbolus. Īšķus uz augšu, viss ok, uz leju, nav īsts. Par pareizu atbildu komandu saņem punktu, bet par nepareizu punkts netiek atņemts. Tik vienkārši. Kurš ir dators un kurš tik vienkārši. Ir cilvēks? Mums kaut kas šeit arī šeit rādīsies. Tenē. All eyes. Monokulāri, jā. Tā, gatavi pirmajai bildei? Jā. Jā, okay, mēs laižam. Esam. Mēs esam. Simpātiska meitene. Okay, Armis taisno pie secinājumiem. Kakls izskatās viņas.
Man te nerā. Mati tīri. Pa labi iztās neīsts cilvēks. Kaut jā, kas. Reāli. Kas reāli bet, pastāvēs. Bet viņam vienkārši acu infekcija. Nē, viņam te kaut kas vainas. Bet uz kuru personu, uz kuru personu ir jāsakā? Nancy, davai! Uz abām? Nancy! Nu kā jums šķiet? Īsts vai nav īsts, Nancy? Kas? Īsts vai nav īsts? Es jau parādīju, īsts vai neīsts, jā. Īsts, kas ir bildē, skaitās, Nancy. Man liekas, runa ir tieši par to sievieti, vai ne? Jā, par sievieti. Man tā... Runa iet par bildi, man mīļie. Komanda kapteiņa. Ne par sievieti, par bildi. Par bildi? Rekurī. Tā, gatavs komandas? Komandu kapteiņi, pat paņemat vienu no saviem īkšķīšiem. Tas nozīmē, ka nav, jā, īsts. Īkšķīt uz leju, fakes. Zaļais īkšķīts izkārtībā. Gatavi komandu kapteiņi? Uz trīs mēs, jūs jau tur esat parādījuši. Ok, uz trīs parādat, kā jums šķiet. Īsts, neīsts. Viens, divi, trīs. Ok, abām komandām šķiet, ka bildi ir fake. Kāpēc? Kā tur bija? Team Army. Jo tur ir Džeks, viņam tādi aci. Džeks ir pārāk krunkais. Jā, ne. Un viņam arī redzam tur līnija. Šajā vietā izskatās, ka būtu sejas filtrs. Viņam uzlikt, jo redzam, sejas filtrs tā kā paiet garām, tavai sejai ne līdz galam. Un kaut kur šeit, piemēram, apstājās. Austiņai tur kaut kāds mēnešķiņš svīts. Ok. Labi, nu es domāju, ka šeit vairs baigi daudz nav ko teikt. Abām komandām ir taisnība. Šī bilde ir fake. Tieši tāda iemesla dēļ. Meitene, kas ir priekšplānā, ir superīga, Ārmis teica, pat diezgan simpātiski. Viss forši. Džeks, kas ir blakus atrodās, visticamāk ir kaut kāds cibulnētietis. Reptīļu cilvēks izskatās. Kuras valsts pārstāv viņu varētu būt? Es domāju, Slovenijas. Slovenija? Es gribētu teikt, jā, kaut Horvātija vai Slovākija. Man atgādina, jā, Slovenija. Varbūt, bet nu tikpat tā to tas, lai jau paliek skatītāji imaginationos, kā saka. Ok, katrai komandai ir pa punktam, right? Jep. Apsveicu. Tā, dodamies pie nākamās bildes. Nevar būt tik Nikons cilvēks, tas nav īsti. Nikons? Viņš ir Nikons cilvēks, Ārnes. Bet labi, principā aizmugurē ir kaut kāds mēnesis. Kaut kāda Jupiters, Urāns. Jā, ui. Bet ar fonu arī sīs, viss tās grunci. Es kā jaunais vadītājs jau spēju veikt pāris novērojumus. Team Armis diskusijas notiek mazliet spraigāk, skaļāk. Mums ir tā mazliet pārdomātāk. Jā, nu mums skaidrs, tas ir... Ok, komandu kapteiņi, vai mēs esam gatavi? Nancijas kundze, Armija kungs, gatavi? 3, 2, 1. Nancija, kāpēc to liekas, ka bildi ir īsta viskārtībā? Nu, mēs tā nospriedām, ka viņš izskatās diezgan dzīvīgs un dabīgs, un ka viņam nekas nav. Jā, viņam arī no mīmiku krunciņas ir saglabājušās un nav nekas tur izsmērēts. Un, nu, mēs gan domājam, ka viņš izskatās varbūt izgriezts un ielīmēts. Bet tomēr īsts. Bet tātad īsts. Bet īsts. Ok. Armi, nu, kāpēc tev liekas, ka viņš nav īsts? Tieši tāpēc, ka viņš izstās izgriezts un ielīmēts, mēs tomēr piekrītam, ka nav īsts un viņš ir ielikts kaut kur aizmugurē, kāds Jupiters ir, Urāns. Ok. Nu, šoreiz tur nav ne Jupiters, ne Urāns, nekas tur vēl. Šī bilde ir īsta. Mēs zaudējām. Šeit nekas nav izdarīts, tas ir vienkārši cilvēks. Un ne tik dusmīgs. Ja tas ir dusmīgs cilvēks, Ārmi, es neesmu saticis dusmīgs cilvēks. Es dzīvoju Pavilos tā 5 mēnešus. Es Pavilos tā neesmu redzējis. Tur ir visi dusmīgi, jā. Ok, tā. Gatavi doties pie trešās bildes? Jā. Mēs tālāk? Ok, trešā bilde. Nē, mums nav punkts. Kas jums tik smieklīgs tur liekās, o, dažubeli, ko jūs tur saskatījāt? Nē, nē, skatījā. Es aplēju. Skatījā? Aplējies? Skatījies tik trā, kad aplējies? Nu labi, nu tad tāpēc. Aizķērās skatiens, kā saka. Viņam ir vai nu nogriezt, vai tas ir... Ar mēs tev nejautāju tagad? Jā. Jā, es tev nejautāju. Nu, mums šķiet, ka tas ir fake. Ok. Jums šķiet, ka tas ir fake. Kāpēc? Jo viņam izskatās, ka viņam tāda kā maska uzlikta. Kura varētu būt, nu tā varētu būt arī maska, protams, bet izskatās vairāk pēc tā kā bildītes. Ķēdīte. Ķipa čokers. Nancija, es tev. Team Armis saka, kad ir fake. Nancijas komanda vai gatava atbildi kaut kādu? Ods, nu, ažubeli? Mums ir, jā. Jā, piekrīti. Fake, jo? Viņam paskatieties uz kakla kreisā stūri. Tas tā kā pārgriezts mielīmā. Un tā seja pat arī sejas centriņš pieri ir tāda, varbūt pieredzējušās cilvēkam gados. Nu, bet otrā arī, kur arī čo. Bet seja ir tāda uzreiz tāda jauna līga. Okay. Tātad abas komandas domā, saka precīzāk, ka bilde ir fake. Jā. Ok, abas komandas tiek pie punkta. Bet mēs tikai parādījām, bet tāpēc mums ir punkts. Ko es arī parādīju? Nē, jautājums beidzās, viņi neparādīja. Nē, abām komandām punkts. Es parādīju. Bet uzdevums bija pats. Kā paši minējāt, jā, Leā var redzēt, kad ir
kaut kas ar kāklu tur nav kā pienākās, bet neviens neminēja, kad Auskars. Pastāties, kur Auskars ausī ir. Dodamies uz nākamo bildi. Īsti vai fake? Tas ir kāds... Pēc piekdienas. Māma pieķēra viņu. Kurā klubā? Istabā. Nē, nē. Es tevi neko. Čekidau. Jā. Šitam nav tik forši mati kā tev otru. Jūs esat gatavi? Jūs varat teikt? Mēs teiksim reizē. Varam sākt ar jums. Labi, neesam tik pārliecināti pārbūt. Neesam tik pārliecināti? Nu jā. Team Army, jūs varbūt esat pārliecināti un varat pirmie teikt, kā jums. Tagad ir vēl kaut kāds zīmes. Kas tas tāds? Kas tas tāds? Nu jā. Tā. Okay. Es domāju, ka mēs varam teikt. Mēs varam teikt? Nu, Elīze saka, kā ir. Ne, bet šitā. Nu, mēs sākam domājam, ka tas ir īsts. Īsts, ok. Mēs kāpēc tas ir īsts? Jo, nu, tāds bildītis jau pašiem arī sanāk uztaisīt. Oh. Man ir viņa bildi telefonā. Tas ir mans draugs. Tas tāds čaumiņš. Es viņu fočēju. Ok. Un tur neko tu neesi darījis bildē pa viršu. Šis legit viss, kā saka. Jā. Nu, viņam nebija tik skruļēni mati, bet mēs viņus ievēdojām. Ok, interesanti. Tu būsim apakaļ pie jums Team Nancy. Mēs sakam, ka šis attēls nav īsts, vai, nu, protams, varbūt cilvēks ir īsts, bet viņš ir editots, un viņš ir kaut kā ļoti greiz editots, jo, kā mēs redzam, tur mats vienkārši lido gaisā, viņam ir mēģināts piečinītas lokas, bet viņam tās nē, lokas... Nē, tas nav pielikts mats, vienkārši viņam ir plāna, viņš ir ticamāk izmantojis klonēšanas opciju un gribēs noklonēt savu matus, un jaun ir vienkārši atstājis kļūdu fonā. You got the assignment right. Team Nancy, jūs, diemžēl, atbildējāt nepareizi. Šis ir fakes, un tieši tā, kā Nancy minēja, var redzēt labajā pusē, ir vienkārši mats, kas lido gaisā. Mēs mainam atbildus. Nevar mainīt. Neviens man vairs Instagramā neticēs. Ceturtajā bildē, punkts Team Nancy, Armi šoreiz komanda, diemžēl, bez punktu. Dodamies pie nākamās. Kas ir ar šo džekiņu? No, kā jums liekas, viss kārtībā, nav kaut kas kārtībā? Viņam šitie mati kaut kur ir īstlīdi. Varbūt ir tas gājums, tas tā kā. Viņam nav tāda frizūra īsti. Jā, tas ir fejt. Tā vismaz liekas, vai viņam tur ir astīta sasiete. Ja viņam tur tiešām mati, viņam ir īpaši tīzla frizūra, iespējams. Jā. Vai viņam ir astīta sasiete tik zemu tur? Jūs ticat tam, ka tur ir astīta sasiete? Ok. No, vai? Viens, divi, trīs. Ok, abas komandas domā, ka drīsts. Nancy, kāpēc jūs domājat, ka drīsts bilda? Mēs domājam, ka nu, it kā viņā izskatās viss ļoti labi. Tās čips nu, tur novaiga, viņam nāk jūtsīgi ārā, it kā viņam izskatās īsi mat, bet tomēr, kā Odiņš teica to, ka varbūt viņam ir Skrillex frizūra un tā kā iznāk ārā vienkārši no sāna, vienkārši tā ir nobildēts. Bet nu, jā, tas bija mūsu vienīgais tāds ēk, varbūt nē, bet mēs gājām par labu, ka tas ir Skrillex frizūras un okay. Team Army, jūsu? Jā, nu, mēs teiksim tā, viena komanda no otras komandas tālu nekrīt. Mēs arī domājam, ka viņam Skrillex frizūra bija. Un varētu būt tāda frizūra, un plus to, ka viņi iepriekš atbildēja pareizi. Kāpēc skatījāties, kur mēs ņemsim? Nē, nē, nu, mums liekas, jā, tā ir. Man liekas, viņš ir hokejists, kuram vienkārši nav matu nogriezt pēc play-offiem. Ok, šoreiz punkts tiek abām komandām tieši tā. Tas ir īsts cilvēks. Šī ir laba metode. Turpinam. Tā šķips, nu tur ir tāda maldinoša, bet man liekas, ka viņam vienkārši ir bizīt. Vai varētu kāds dabūt bildi viņam no aizmugures, ja es gribētu to frizūru? No 360 apkārt. Jā, nu, lai viņš pagriežās. Būtu tu šito džeku fočā, es būtu zinājis, kas tur notiek. Jā, es ar šiem špiciem nedraudzējos. Tā, tālāk mēs dodamies pie priekšpēdējās bildes. Pam! Kas ir kārtībā vai nekārtībā ar šo bildi? Tā, sāksim ar to, kur viņi atrodas vispār. Viņi ir kaut kādā džemperī. Kas šeit? Nē, brilles reāli nav īstas. Paskaties, kur viņi ir. Te brille. Jā. Redzi, brille. Brille jābūt šeit. Kas tur ir? Tās brillēs. Es neko neredzu brillēs. Arī eslī. Tā kā... Tos ir brilde kaut kādā arī tur ir. Un šeit. Tā. Nu, izdomāju. Jā, mums ir atbilde. Ir atbilde? Jā, pagaida otra komanda. Mēs gribam, lai viņi pirmie šoreiz. Kopā jāceļ būs. Nevarēšu špikot no otra atbilde. Tas ir mērkaķi fonā. Kopā celsim īšķi. Vairs nē. Vairs nevarēs. Nevar vairāk? Var. Es gaidu uz tevi. Nē, nevar vairāk. Domā, špikot nevar vairāk. Nē. Domā, Armija komanda. Labi, nu, otra komanda jau ir gatava. Ko tu domā? Kas nebijās brīvā? Trīs, divi,
Tā abas komandas saka, ka bilde ir fake. Armi, kāpēc tu liekas, ka bilde ir fake? Kas tur nu, sāksim ar ļoti maldinošo brīles kaiņu, kas sākumā likās normāli, bet tad mēs sapratām, kur viņi tur tādi maziņi tādi, tā kā iedurti paurīti. ar kociņu. Un aizmugurē viņai ir, kā mēs nospriedām, ko es tikko sapratu īstenībā, es jums gribēju pateikt. Tur ir kaut kāds sikspārņi, spārnis aizmugurē, un vai tur būtu alā ar sikspārni, un tas ir mērkeķi ar seju. Mm-hmm. Jā, nu principā atbildi ir tāda ļoti vairāk daļīga, bet iespējams viņa pat nav sieviete, bet es bēbis, jo viņa īstās kā priekšautiņš būtu, nu kad ēd. Nu es arī ar tādu ēdu vēl, bet man vienkārši ir tāda problēma, ka man krīt no zupa no mutes ārā, bet nu tas ir citai tēmai. Bet jā, tas ir bēbis iespējams. Okay. Tātad fake. Ok, team Nancy, kas jums likās fake? Mēs domājam, ka šī bilde ir arī, ka viņa nav īsta, jo jā, varam redzēt vienā pusē brīles, bet nevis kājumi, bet otrā pusē tur kaut kā tā mali jocīgi nogriez. Un arī, kas tur ar to kaklu notiek, izskatās, ka tā ir kaut kāds sunītis īstenībā ar to zilo drēbīti bijis, vienkārši nogriez un uzlikt viņu virsū. Un arī tas fons tur kaut kas nav. Varbūt tas ir mērkeķi, Ārums teica, ka tur ir Nē, man liekas, ka tas ir mērkeķis. Varbūt Nē, tas ir mērkeķis. Varbūt pat šī ir mērkeķa sieviete. Man grūti teikt, kas tur ir fonā, bet es varu teikt tikai vien, kad abām komandām ir pa punktam, jo tieši tā. Bilde ir fake, tur ir vairākas fake lietas, kā redzam atspulgā brillēs. Tur vispār kaut kāds zirneklis atspulgā viņai ir. Aizmugurē ir kaut kādi tie sauktie AI murgi, kad bildi liek kopā dators un vispār nesaprot pats, ko viņš tur salīdz. Un arī jā, tā apkakli izstās, ka viņai ir kaut kāds fake džempers uzvilks pa virsu. Super, abām komandām pa punktam. Bet krāsa smuka ir džemperim. Nu, nav jā. Slikta. Tā kā toreiz, kad nevarēja pateikt, kādā krāsā ir kleita, zila vai zelta. Atceries bija spēc? Jā, jā, jā. O, tieši tā. Tā, pēdējā bilde. Jā, un viņiem studijā. Ej, bet īstenībā iedomājies, ja skaties televizorā, tur ir melns fons, bet šeit var redzēt vairāk. Tas ir krakols. Viņa ir sieviete no Saeimas vispār, nē? Nav viņa. Armi. Tā ķēdīte. No Saeimas. No knabarmi? Šitā nav no knab? Tas ir tas lēsts. Armi, nav knab cilvēku šitas? Šitas ir. Bet nav. Viņa man kratīja. Šitā kratīja? Man liekas, viņa man kratīja, tāpēc, ka es viņai nedēvu preķi apmēr. Domā manu kečupu. Pēdējā. Bet knab, kas ir, tu nezināji par kečupiem un par cilvēkiem, kas tur strādā, zini? Jūs atbildēsiet, ja es sēšu papriā pati. Nē, nu par knab, man likās kriminālās nodarbības apkarošanas birojas. Korupcijas. Nu jā, un tas korupcijas vārds, to es nezināju. Internetā. Viņa ir mežā, pirmā kārtā, pie mājiņas koka būdiņas. Ok, komandas. Ok, laiks atbildē. Nesitīsim jūs krustā, ja nepareizi neatbildēsiet. Būs viss kārtībā. Ažubeli, viens īkšķīts. Jana, viens īkšķīts uz trīs. Viens, divi, trīs. Ok, abas komandas saka, ka bilde ir fake. Jana, kāpēc tev likās, ka bilde ir fake? Es domāju, tāpēc, ka kaut kas šeit ar pleci nav pareizi. Un kā bija? Kas ar ē? Ar ēnu? Nu, šitais te tas sāniņš, kas jā, tur tās spīd. Ja tas būtu koks, mēs atpazītu koku, jo mēs esam latvieši, mēs zinām visus kokus no galvas, bet šis ir kaut kāds tas tā kā egle, bet ne egle. Tas nevar būt īsts. Ok. Team Nancy, kāpēc jums šķiet, ka šis ir fake? Nu, mums šeit īstenībā domas ļoti mainījās un atšķīrās katram, bet rezultātā tika izvēlēts sarkanais rociņš. Rociņš, un tu var arī paskaidrot, tu viņu pacēl, tad tu var arī paskaidrot. Jā, saku, man liekas, ka problēma tajā rokā, jo viņas tās nogriez, tā. Viņa tā kā neizskatās, nu, kādai viņai. Jā, bet jūs nepamanījāt to, ka tur ir tas koks jā. Priekšā viņai. Bet es skatījos viņa nav nogriez, tikai to roku. Tā ir, priekšā ir objekts viņai. Jā. Nē, okay. Nu tas, ka viņš ir pacēls, tā kā ir tie krekli ar tiem bafiem, tā kā var būt tā, ka viņš stulbi ir uzlikcies, bet nu, tad mēs redzēsim nekas. Un arī viņai sejā tur tāda jocīga līnija, tā kā pirmajā bildē bija. Viss, kas viņai sejā ir akcijas, viņa nogurus. Jūs visu kaut ko tad esat saskatījis šajā bildē, bet šī bilde tā tad ir vienreizēji labs piemērs tam, kad bildes ir būt maldinošas un internets ir... plašs un viss sāc, un šī bilde ir īsta, un tur vispār nekas nav darīts. Viss ir, kā saka, as legit as it comes, un viss. Nu, arī, viņam arī nav punkti, tad nekādā. Jā, pēdējās bildes neviena komanda, diemžēl, netiek pie punkta. Sieviete ir īsta. Otrās spēles rezumē. Team Nancy 6 punkti, Team Armis
4 punkti. Nu, okay, nu mēs nekur tālu neaizgājām, bet mēs arī nekur tālu netikām. Un kopvērtējumā pēc otrās spēles Team Nansija ir 11 punkti, Team Armis 7 punkti. Ok, mīnus 4. Domājam, spēles mēs esam noslēguši, varam doties tālāk uz trešo spēli. Labi. Esam nonākuši līdz trešajai spēlei. Mums ir jāsauc studijā kāds ļoti īpašs viesis. Kāds ļoti īpašs viesis. Pirmās sezonas fanu favorīts. Star player, es teiktu. Tas ir neviens cits kā Lidijas kundze! Kā Lidijas kundze, man tiešām liels prieks jūs atkal redzēt. Vai jūs atceraties mani un manus ķiņķēziņus? Ķiņķēziņus neatceros. A, tu kas tu biji? Tarakāns. Man liekas, tas Tarakāns. Tarakāns. Tev tu baigi izaugi. Kā es tiku? No parasta, no parasta viesa uz veselu vadītāju. Ļoti izaugi garumā. Nē, garumā nē. Garumā nē. Tas tāds kameras triks. Un tāds smukulīts. Jā, paldies. Viņam ir draudze. Jā? Jā. Nu, tad ir labi. Jūtamies labi? Esam gatavi sākt? Jā. Šodien būs labi. Lidijas kundze būs ļoti labi vārdi jums. Domā? Jāskaidro. Ļoti labi vārdi. Es tos pašus neceru. Es tieši gribēju jautāt, vai jūs atceraties kaut ko no pagājušajās sezonas, kādu no jaunajiem vārdiem, ko jūs iemācījāties? A, man viņi nebija jālieto. Kāpēc man jāmācās? Nu jā, pareizi ir, ko nevajag zināt, to nezināt. Pirms mēs sākam ar trešo uzdevumu. Vārds biedram Jānim. Spēles noteikumi. Jums tiks doti trīs slenga vārdi. Jūsu uzdevums. Vienam no komandas izskaidrot tos Lidijas kundzei tā, lai viņi ne tikai saprot, bet arī atpazīst, vai slengs lietots pareizi. Jums ir minūte laika izskaidrošanai. Ja Lidijas kundze atpazīst pareizu slenga lietošanu, punkts jūs ejais. Okay. Ar ko mēs sākam? Meitenēm priekšroku vai džekiem priekšroku? Nē. Kā jūs gribat? Man tāds sajūta, ka no armija komandas, nu Jana, lūdzu, man liekas, tu ļoti vēlēt. Kā mēs viņai varam palīdzēt, vai viņa vien pat tur tā ir? Es gribu uzreiz pateikt sorry, mēs nedabūsim nekāds punkts. Mums ir vēl dzeramais, mēs varam tūsēt vēl. Man ir sajūta, ka Jana gatis. Lūdzu, Jana. Un mēs viņai nevaram palīdzēt, ja? Viņa tur ir tā kā giļtīnā. Vietas ir uz Janas plecēm. Tikai tev. Jana, lai tev veicās. Labi izskaties. Un tu vēl labāk tulko? Ok, tā, sākam minūte, iet. Pirmais vārds, ka tu triggerot. Jā, triggerot, tas nozīmē, ka tu kaut kas bija tev sen un tev nepatīk, kad, nezinu, kad cilvēks vai kāda situācija, e pēc tam, kad tu atmiņi šo situāciju, tev sākos tad triggerot, tipā sliktā atmiņā, ne, slikta kāda situācija, kad tev nepatīk, un pēc tam tu domā par viņu un tev triggero. Tas ir triggerot. Jā, labi, tu vajag kaut kā spotiņš, tā ir kaut kāda vieta, kur viss kopā ar kompāniju pavada laiku. Spotiņš, tas var būt visur. Vieta, kur tu ar kompāniju pavada laiku, ļoti labu laiku. Ok, 10 sekundes, jā, pēdējais. Hais, nezinu, varbūt tā kā haips, varbūt jūs zināt, es nezinu, kas nozīmē hais vispār. Labrīt, a ko tad? Jā, reāli. A ko tad es teikšu, ka tu nezinu? 10 sekundes liedošu. Varbūt kā sveiks, cipa hei. Hais. Jā, ļoti labi, cipa sveiki, cipa tā. Hai ir sveiki, jā. Es? Jā. Bet hais? Es pat nezinu. Ok, laiks. Labi. Bija īsti cilvēki. Bija super. Labi. Nu, Lidijas kundze, vai jūs būsiet gatavi censties paskaidrot, ko jums Jana teica par šiem vārdiem? Jā, blīn. Triggerot. Tas bija tā kā, man kaut kas tur nepatika. Un tad es sāku par to domāt, un es domāju, ak, Dievs, kāpēc viņš tur tā darīja, un man tas tā, es tā sāku triggerot. Un... Ļoti labi. Ok, spotiņš. Spotiņš, tas laikam tusiņš kaut kāds. Spotiņš, tusiņš, līdzīgi, jā. Nu, tā kā visi, tā vieta, kur viņi tur viss savācās vai kā. Tā man paskaidroja, ka un visi iet kopā. Hais. Es kādreiz pati saku hai. Tas ir
kas ir sveiki. Haiss, es nezinu, kas ir haiss. Viņi arī nezina, augš, kā ir augš. Kad tev ir ļoti labi. Kaifs? Jā. Un tas ir kaifs, man ļoti labi. Tā, tagad būs tie piemēri teikumos. Kāds ir izmantots? Jums jāpasaka, kurā teikumā tas ir pareizi izmantots, tas slengs. Divi piemēri. Tātad vārds triggerot, pirmais teikums. Triggerot. Triggero konkursā un saņem balvā 200 eiro. Tas ir pirmais teikums. Un otrais piemērs ir tava attieksme mani triggero. Tava attieksme, tas otrs. Otrais variants. Jā. Jā, pareizi, tieši tā, tas ir arī īstais. Tad otrs vārds bija spotiņš un divi piemēri ir šis basketbola komandas mīļākais brīvdienu spotiņš. Vai arī gada laikā bumateriāli izmaksas augušas par 16 spotiņiem. Tas pirmais. Pirmais. Jo! Tā. Un trešais vārds bija hais, nevis hai, bet hais. Un divi piemēri ir par Brekta zīmējumu uz sienas vecāki sacēla lielu haju. Vai dukuriem neveiksmīgas sacensības trīs sportisti dala pirmo haju? Pirmais. Pirmais, jā, tieši tā. Pirmais. Tieši tā. Nu? Jā, nu tu vēl uztraucies, ka kaut kas nesnāks. Jā, mēs tevi sveicam. Super. Ok, tātad Team Armis dabūna visu trīs punktus. Meklē. Ok, Team Nancy, jūs esat gatavi? Mēs esam gatavi. Tev, Nancy, varbūt ir priekšlikums, kuru labāk man sūtīt. Es domāju, ka... Es nevaru izdomāt, es domāju, skatos, nevaru izdomāt. Tev sirds labāk zinās. Bet man liekas, ka tiktokariem jāiet šoreiz. Censies paskaidrot. Ažubeli, lūdzu, dodies. You the best, atceries. Tu esi pilnībā labākais. Ja mēs zaudējam, atvainojos. Mēs nezaudēsim, tas okay, ir... Ok, tātad atkal būs dota minūte. Laiks, lai paskaidrotu šos trīs vārdus. Gatavs? Nē, bet... Nē? Nu, nekas. Minūte sākās tagad. Trāš, tā ir tā kā miskasta. Nu, tas ir... Nu, vienkārši trāš. Krāš. Kā tas ir vienkārši trāš? Tā ir miskasta. Jā, nu tā kā, principā, ja tev kāds nepatīk, tad tu viņam pasaka trāš. Ak, tā? Nu, ka viņš ir miskasta. Es viņu apvainošos. Nu, es viņu parasti aizmantoju. Krāš. Krāš. Tā kā, nu, krāš, nu, kad tā kā tev patīk kāds, tas ir tavs krāš. Jā. Un peso, es neesmu pārliecināts, bet tas ir tas, ko es domāju. Man liekas, nauda. Nauda. Jā. Jā. Peso, es zinu, ka tā ir nauda. Nu jā, tas ir arī viss. Vēl? Ok. Nu, Lidijas kundze, sapratāt šos labāk nekā iepriekšējos? Nu, tas viens tāds tā kā nesaprotams. Nu, ok. Skatīsimies. Būs labi, tās. Būs izcils. Tātad, pirmais vārds – trēš. Nu, lasi. Ā, uzreiz ir pataisno gatavu uz... Ā, man stāstīt? Nē, kas nu var arī pataisno uz jautājumiem. Es nu, gribēju, trašu. Varbūt jūs atcerties, varat pateikt, kā jums liekas, kas nu, ir trašs. Nu, skaidro, ka trašs tas ir kaut kāda miskasta, ka tu... Man nepatīk, kā tur tāds trašīgs saģerbies. Jā, perfekt! Ļoti labi. Perfekt. Ok, krašs? Krašs? Oj, krašs. Kaut kas labs atkal bija. Kaut kas mīļš, ne? Kaut kas tuvu. Foršs. Okay, un peso? Peso, tā ir nauda. Tā ir nauda. Ok, tātad tagad piemēri ar teikumiem par trēšu. Jā. Nomet svaru ātri ar Jāņa ieteikto trēšu metodi. Vai priekš lielformāta drukas šis ir pilnīgi trēš? Tas otrs. Otrais. Tieši tā. Īstais. Tā, par vārdu crush. 19 pazīmes, ka man ir crush uz labāko draugu vai jaunu crushu izdevusi dziedātāja Adela. Otrs. Šoreiz nebūs otrais. Tas ir pirmais gadījums, kur tā kā 19 pazīmes, ka man ir crush uz labāko draugu. Crush ir tā kā nozīmē, ka tev kāds patīk, ka tev ir simpātijas uz kādu. So šajā gadījumā pirmais variants ir pareizs. Sorry. Un par peso. Ziņās liels peso par Rīgas bruģa kvalitāti vai ar šo projektu esmu nopelnījusi ļoti daudz peso. Tas otrs. Otrs. Tieši tā, jā, tas arī būs pareizs. Ok, divi no trīs, arī ļoti labi, es teiktu, arī ļoti labi. Mums tā kāds labāk. Vēlos teikt lielu paldies jums, Lidijas kundze, par to, ka jūs ir tāds. Mācāties šo jauniešu terminoloģiju. Lielas apkopojot lūdzu. Trešo kārtu. Viss es aizvien, ja? Atā, Lidijas kundze, liels paldies. Hi, bye. Mēs tākamies arī. Kā tur bija? Hi, bye. Tātad apkopojot trešo spēles rezultātus. Team Nancy 13 punkti. Team Armis 10 punkti. Okay. Ok. Jau pa vienu punktu. Apmierināts rezultāti. Vai es atceros komandu apmierināt?
Mēs gribējām vairāk, bet nebija iespējams. Nebija. Nākamajā. Vēl ir iespējams. Tā jau ir izcilniekiem. Tā, kad tu sasniedz jau maksimumu, un tomēr gribi vairāk. Bet te nevarēja izspiest. Nu jā. Okay. Trešā spēle noslēgusies. Dodamies uz ceturto spēli. Viens no viens. Spēles noteikumi. Katra komanda saņems ziņu, un jūsu uzdevums pateikt, vai informācija ir patiesa vai nav. Ja paši nezināt, atļauts viens zvans draugam vai viens Google meklējums. Jūsu laiks ir ierobežots, tādēļ rūpīgi pārdomājiet, kā tieši meklēsiet atbildi. Par pareizu atbildi komanda saņems 3 punktus. Es mammai varu piezinīt, ne? Man mamma ir draugs, jā. Super, nē, okay. Izcili. Tas bija mīļi. Ok, tātad sāksim ar armiju komandu. Pirmo bildu uz ekrāna ar lūdzu. Nu, ko? Nanodaļiņas, zinātniskā fantastika? Ha! Titāna dioksīda nanodaļiņas bieži ir gan kožļinēs, gan kafijas pienā. Tātad šis ir čats kaut kāds, grupa pārsežas fakti. Nanodaļiņas, zinātniskā fantastika? Ha! Titāna dioksīda nanodaļiņas bieži ir gan košanēs, gan kafijas pienā. Un te ir ielikts links. Is big dairy putting microscopic pieces of metal in your food? Tātad jautājums ir, vai, ka titāna dioksīda nanodaļiņas ir košanēs un kafijas pienā. Jā, tā arī rakstīsim. Nu, kā jums tur sokās, kā jums liekas? Microscopic pieces of metal in your food, jā? Tā arī rakstīsim Google? Armi, zvanīsiet, rakstīsiet Google? Ko mēs darīsim? Google? Google. Bet vienīgi Google mēs varētu atrast kaut kādu... Nu jā, tev nav neviens pazīstams tāds, kurš kaut ko ar ēdieniem un kaut kāds... pieninieks. Nē, mēs tikai ēdam. Pieninieks. Jā? Pieninieks. Armi, tev nav neviens pieninieks. Nansi, es varu pazvanīt tev. Ah, tu esi man draugs. Allo. Allo, ka? Es laukiem uz tiem pieniem. Ai, nav sveicis. Tu vai Google? Kāds būs tas jautājums? Google esam, jā. Bet vienkārši man liekas to, ka tas jau arī būs. Is titan in your coffee. Tik vienkārši. Armi cīnās ar angļu valodu. Latviski vai angliski? Angliski rakstīšu, jo latviski principā visa informācija ir tikai par kādu zemkopi nodarbojās. Tā, kāds bija jāraksta? Tā, nu, mēs turim skatīt. Is titan... Titāns ir titan? Jā. Is titan... Apaldies. Titanics. Is titan dioksīd? Nano part? Nano. Dioks... Zin kā, man liekas to, ka būs jau labi. Dioksīd, ne? Kā tu rakstīt dioksīd? Dioksīd? Jā, nē, kā rakstīt? Paralēli... Paralēli ceturtajam uzdevumam mēs varam novērot, kā strādā armija kritiskā domāšana in action. Šāda armija domā. Ja kādam interesē. Pagaid, es šobrīd mēs mācāmies angļu valodu, zināji? Armijas dod jūs komandai vēl aptuveni minūti. Ah, ok. Found in your or mine your chewy gum. Chewy gum and coffee. Jūs mums ko ābets sarakstījāt no garu. Ziņa, ar... Nu, Armi, kā tev trīs tās dabujāt? Atbildi. Mēs varam uzspēst tā kā trīs. Nē, es neļaušu labot neko. Tur jūs paši. Re, kur ir? What chemicals are in chewing gum? Mēs varam te to, ko atvērums. Principā jums ir man vajag dzirdēt atbildi, šis ir true or false. Re, kur rakstīts ir to, ka chewing gumā ir. Nu, gatavi teikt? Armi? Atbilde ir, kā tur bija atbilde, ka patiesa? True or false? True. Kāpēc true? Tāpēc, ka Google saka to, ka tavā košanē ir 5 prātam neatveramas sastāvdaļas, no kurām viena ir arī titāna dioksīds. Nu, tā ir. Rekur, pasies, cik labi tu māki salikt vārdus kopā un atrastāt. Bet vai pienā arī ir? Ir, jā. Tas ir, titāna dioksīds ir baltā krāsā un to plaši izmanto kā pārtiks krāsvielu, arī kā nanodaļiņas, kas principā ir vienkārši ļoti smalts sasmalcināt. Very nice. This is very nice. Tā kā, bam, Armin. Congrats, jums ir 3 punkti. Google nepieviļ jau kop 3. klases. Ok, netērējam laiku, dodamies tālāk. Jā. Laiks Nansijas komandai. Nansi, ekrāns rāda bildi. True or false? Tātad banāni ir apdraudēta suga. Ir visai reāli iespēja, ka asaulēm
Asaulē populārāko banānu šķirni Cavendish iznīcinās senīšu slimību. Nu, man šķiet, ka jā, ka tā ir taisnība, jo es kaut ko tādu esmu lasījusi. Bet tas nemain. Banāniem kaut ko? Man nāk paziņojumi ziņas datorā, bet ne par banāniem, bet no ziņu portāliem, tad es reizēm apskatos to, kas man neinteresē. Svarīgākās ziņas pasaulē. Jā. Banāni. Nu, es negribu samelot, man liekas, ka tā varētu būt taisnība, jo es kaut ko tādu atceros. Bet vai, ja mēs, piemēram, pasiņojam tagad uzreiz. Nancy, stop. Jā. Tu googlēsi vai tu zvanīsi, Nancy? Bet ja mēs uzreiz pasakam, neizmantojam. Tāda nav. Ā, nu tad mums jau obligāti jāizmanto vien. Punkti nemainās. Tu nedabū vairāk punktu, vai tu googlēji, vai tu zvani. Zvaniet Lidl darbiniekiem vienkārši. Tev varbūt ir kāds Lidlā? Kam tu zvanīsi, Nancy? Zini? Par Lidl. Par banānu ģelām. Visiem, kad garšo banānu, braucē pēc sev banānas, jo viņi izmirst no sēnīšu slimības. Jūs googlēsiet, ok. Bet kā mēs uzrakstam, tad izdomās. Jums ir viens Googles pieejams. Viens Googles. Vai vienā teikumā noformulēt. Bet mēs varam arī uzrakstīt un padzēst un turpināt rakstīt, bet vienā piegājienā. Līdz jūs neesat uzspieduši search. Jā, mēs varam rakstīt. Jūs varat tur mainīties. Es jums dodu padītājs Prusaks, šoreiz jums to 2 minūtes laiku. Lai nav tā, ka tev gadu pēc tīpēc. Mums bija tikai 30 sekundes. Nebija. Padītājs visu kontrolē ar mani. Ja es augstā ūdenī, man likās agrāk, es varu 10 minūtes nosēdēt, tad es uzņēmu timeru, tā bija minūte. Kā ir augstā ūdenī sēdēt ar mani? Iesaka skatītājiem sēdēt augstā ūdenī? Jā. Visi gatavs attīstīt savu personību un atrast savu trešo maņu. Un pavēst vaļā bišķiņ čakras. Man jādodās uz Pāvilos tvērt čakli. Nē, labi, īsmā tev jau arī darīja, kurš ten ielien Daugavā tepat pie Latvijas televīzijas. Bišķiņ nēsti ir, bet efekts tāpat būtu noķerts. Nomazgās pēc tam ar dušu želēju netīrības. Tīm Nancy, kāds progress? Kā esi? Fungas? Kas? Kaut kas līdzīgs teikumam jau ir izveidojies vai vēl sākumu? Lītā būs. Fungas disease. Mushroom disease. A, viņi arī tagad. Fungus disease. Redz, tātad vēlreiz, šis ir true or false? Viņiem kaut kāds banāniem un apdraudētajām sugām. Nav? 20 sekundes. Es reāli 2 minūtes būtu jau pagājuši. Mūsu atbilde ir, ka šis fakts ir pareizs. Ok, kāpēc? Google tā saka. Es varu viņus atrast tāds fake news. Nu, nē, tas nav viņa fake news, jo es redzēju ziņās arī. Šai sēnīšu slimībai pat ir nosaukums Google. Tā ir Panamas slimība. Panamas slimība? Tur, kur Panamas kanāli šaurie, kur kuģoja. Jā, no kurienes banāna nāk? Cavendish. Nancy, viņš to gan jau pa pirmo Rīgu redzēja? Nē, es redzēju... Lidl Twitter konts? Vai NRA. Es neatceros kaut kādā Latvijā. Ok, lai arī kā, jums ir punkts. Tieši tā, pareizi atbildēts. Tā kā praktiski visas lielās plantācijas audzē Cavendishu, Panamas slimību, kas ir sēnīšu infekcija, var tās ātri iznīcināt, jo šķirni nav pret kaiti noturīgi. Noslēdzot 4. spēli, ir update rezultātu tabulā. Team Nancy 16 punkti. Team Armis 13 punkti. O, kā māk rēķināt Armis līdzi. Prieks, Armis, prieks. Šā ļoti labi. Šīrās vēl ir vidusskolas darbības. Ir pienācis laiks mūsu piektējai spēlē, kas ir patiesība vai meli, un lai ar spēles noteikumiem, kā vienmēr mūs iepazīstinās, biedrs Jānis. Patiesība vai meli? Spēles uzdevums – atpazīt viltus, neprecīzes vai manipulatīvas ziņas pazīmes. Abas komandas redzējas vairākas ziņas, un dažas no tām satura, teiksim tā, sarkanos karokus. Atbildot, izmantojiet jums pieejamos simbolus, īkšķis uz augšu, visu okeju uz leju, nav īsts. Par pareizu atbildu komanda saņem punktu, bet pamatojot, kas tieši liecina, ka ziņa ir apšaubām un to nevajadzētu sūtīt draugiem un paziņām, būs iespēja tikt pie papildu punkta. Okay. Piektās vēl patiesībai mēl. Viss gatavs? Yes. Jā. Bija vienīgais uzdevums, ko es vislabāk sapratu. Pirmo ekrānu šāviņu lūdzu. Tā, ka šifrēšana izmēja? Es jau nesaprotu. Pirmos testus izmantojot kvanta tehnoloģijas, lai šī... Kādas ziņas rāk? Dalīties. Ziņas. Ziņas, 21 ziņas. Izstāsts, ka Elīze Ritīgi kaut ko ir apzinājusies. Zini, kas ir? Mēs apzinājusies. Es cenšos izskatīties tā. Elīze, man liekas to, ka ja šī būtu īsta ziņa, tad tas būtu nonākt līdz mums, aktīviem jauniešiem. Bet mēs esam šo palīdzu garām. Tad iedot vienu argumentu, un tu man otrs izvēlšu.
Kāpēc ir patiesi? Nē, bet labi, okay. Kas šeit triggero un kas šeit ir trash? Viņam atbildi. Un kur ir high? Kur ir high šeit visā? Tā, gatava atbildēt? Jā? Armi komanda? Tev ir kaut kāda atbildība? Tev ir? Jā, es uzskatu. Tu atbildi. Tev būs, jā? 3, 2, 1. Babe. Okay. Abas komandas domā, ka šis ir neīsts. Un pasakiet, kas... Armi, kas tev likās neīsts šajā? Stēla vodžuļiki. Kas tev likās? Pirmā lieta ir tā, ka šī bilde ir tāda apšaubām, jo man liekas, tas iemontētais kaut kāds salavetis vai kas jau liecina par to, ka kāds te jokojās. Plus ļoti apšaubām ir tas, ka Latvijas universitāte vispār būtu tā, kas kaut kādas tādas tests veikta. Ja tas notiktu. Nav arī tādi konkrēti dati, piemēram, nu, tie veik kopā ar vairākiem uzņēmumiem, nu, tieši kādiem. Jā. Un tur ir arī gramatikas kļūdas. Gramatikas kļūdas uzņēmumiem. Un diez vai kāds to pieļautu. Uzņēmumiem ir sarakstīts kopā ar un. Jā. Ja tā būtu tik nopietna ziņa, tad tur būtu īsts redaktors un īsts rakstītājs, nevis Ilze Tarakanova. O, tava kolēģe Tarakāns. Un diez vai Tarakāna nerakst ziņas. Ar tādiem bold burtiem. Jā. Jā, okay. Tas ir visi, tie visi mūsu argumenti, tie mūsu papildinājumi. Šitas izstās tā kā es taisu tā kā prezentāciju. Tas ir trash. Jā, trash. Okay. Interesanti, Team Nancy. Jā. Nu, mēs saskatījām pareizi tādas tādas pašas kļūdas, tāda gramatikas nav izmantoti, komati pareizi papildina. Arī tur ir rakstīts ziņas Ilze Tarakanova. Nu, kādas ziņas? Rītdienas, vakardienas, kandavas? Kas tās ir pa ziņām? Tu trāpīji desmitniekā ar tieši šo te gramatikas skaidrojumu par īstu redaktoru. Okay. Interesanti. Nu. Es teiktu tā, ka vēlreiz šis ir pierādījums, ka nu, ir viss kaut kā internetā un you never know, jo šis te viss ir īsts, tā tiešām notika, tas viss ir legit. Ko? Ilze piedod lūdzu. Jā, ne, kļūdīties jau gramatiski taču gadās. Bet ir tā kā neviens komats tur nav. Ir vienkārši ziņas.lv. Kas? Autors ir, datums ir. Bet labi. Kas pa ziņām? Mēs atvainojamies Ilze, mēs varam dabūt plus punktiņu. Ja mēs tādu labu žests. Ilze, tu ļoti labi smuka raksta. Toreiz, man liekas, Ilze nebūtu. Tu baigi nesmuka izteicies, var. Tu nosauc viņu par fake redaktoru? Tu jā. Nu, vat šoreiz tāpēc Ilze saka. Žurnālistam jau būtu jāzina gramatika tomēr. Godīgs smuka. Kam negās? Mēs visi esam cilvēki. Tātad nevienam punktu nav. Interesanti. Kāds vēl? Nākamā bilde, lūdzu. Nu, Arnis jau ieraudzīs kādu eroru. Jaunā komiteja partija reitings krīt. Labi, ko nozīmē, varētu būt JKP reitings krīt. Odiņš atradis? Ā, jaunā konservatīvā partija. Odiņš ir atradis? Ujak, man liekas, es uzķēru. Uzķēru Odiņš? Ujak. Ok, Odiņš ķer tur. Ok, uz trīs. Jā. Viens, divi, trīs. Ok, atšķirās atkal kaut kas. Nancy, kāpēc tev liekas, ka šīs ziņas ir neīstas? Es šo uzdevumu deleģēju savam komandas biedram Odam. Nu, man personīgi par Latvijas politiku zināšana ir ļoti maz, ļoti virspējais. Tāpat kā man. Es, pat godīgi sakot, mamma piedod, nezinu, vai tāda jauna konservatīvā partija eksistē. Tāpēc es virzījos uz to, ka nē. Un kaut kas arī tajā grafikā man īsti nepatīk baigais kritums tajā diagrammiņā. Bet, nu, man vienkārši tas izskatās tā... Nu, varbūt nedabiski, nu, okay. Varbūt, nē. Okay. Man liekas, jā, nē, grafiks ir smuks. Man liekas, ir par daudz, par lielu. Man liekas, manipulācija ar kaut kādu vizuālajiem datiem. Plus virsraksts ir ļoti, man liekas, tāds īss, viņš neko vispār nepiedod. Jā, un kāds reitings? Kāds reitings? Un JKP? Jā. Tā kā reitings, tā kā vai viņu runā, balsojuma reitings vai kas? Baigi tāds īsts, varbūt clickbaitīgi bišķiņi, bet okay. Tas ir atļauts mūsdienās, tad baigi. Interesanti. Sievieta ir Leja. A, pasiek skaļāk, Leja, prusi. Nē, tas bija joks. Bet tas, kad reitings krīt un sievieta ir Leja, tas tāds matching, tā kā varētu palīdzēt. Tas ir, protams, viens, nu, tā komis runājumi. Bet Janne, tev bija labs arguments par to, kāpēc ir tik liela atšķirība starp abiem, nu, abām diagramiņām. Tāpēc, ka tas ir pareizi. Ā, tāpēc, ka tev vecajam cilvēkiem, lai parādītu. Jā, lai labāk redz viņiem grūti redzēt. Jā. Tad, lai labāk parādītu, ka tas kritums ir... Tāpēc ir tik liels, lai veci cilvēki labāk redzētu. Jā, lai viņiem ir uzskatāmi. Jā, lai visiem ir uzskatāmi, lai var saprast, ka krīt nevis aug. Okay. Nu,
Nu jā, arguments. Pamatiņu kļūdas arī tur beigi neizskatās. Tāpēc jums liekas, ka viss ir kārtībā? Jā, bet gan jau nebūs. Nu, jā, nav gan viss ir kārtībā. Taisnība bija Nancijas komandē, nav trūk kārtībā. Bet nekas... Un taisnība tieši bija par grafiku. Grafikā JKP reitinga samazinājums nogriežot asi izskatās milzīgs, lai gan dzīvē arī tā nav. Tur pastēties. Jā, manipulācija, jā. Pagaidz, tāda manipulācija. It makes no sense. Tātad tas ir dēļ tā, kad ir atšķirība diagonālē? Nu, tajā cik lielas starpības ar tiem? Ka tas ir manipulācija, tas ir galvenais arguments šim. Tu atbildēji, nē. Hei! Nu, neko darīt. Uhu! Neko darīt. Okay, laiks trešajai bildei. Tas nevar būt tā. Spagetti. Kurš tā rāk? Tikla ziņa bija. Kas tā? Nu, tad šī varētu būt. Nu, viņam uz viņam dzindzīts arī tagad mums. Vai tiešām... Nu, tā komandas pieņemam lēmumu. Mājai būtu. Savādāk, mēs te jau dodam veselu gadu jums domāt. Nancy, zini, super. Bildi arī. Nevar ir rakstīt tā. Tu man nepriek. Top, ok. Ok, gatavi? Sātri paskaidrošu komandai. Kā ir tā Nancy? Nē? Nu jā. Ir jā. Ok, 3, 2, 1. Ok, abas komandas saka, ka šis nav īsts raksts. Kāpēc? Armi komanda? Jā, kā mums tie bija? Bet to nezinu. Teksts ir tāds, nesniedz nekādu informāciju, tas varētu būt pirmais. Viņš arī nav tā īpaši tā pareizi sakārtots. Tas vairāk tāds tā kā domrakstiņš pirmajā klasē, kad tu mammu aptaujā. Nu jā, tad Armin bija ideja arī. Jā, man bija ideja. Armin, kāda tā bija? Ka... Par kādu palīdzību vispār mēs runājam? Bildi ļoti maldinoši. Sanāk to, ka Sijā kalna mājai pietrūkst ēdienas un viņiem tā kā ēdienas dod. Vai viņi dod ēdienas kādu? Tas tik maldinoši. Sanāk to, ka viņi ir palikuši trūcīgi. Jā, ēst viņiem tā ir ko. Viņiem jau naudiņu vajag. Ēdienu viņiem ir. Jā, tā kā... ļoti interesanti. A, un nu, tas virsraksts tā kā tā galīgi tur nesakrīt ar to tekstiņu apakšā. A, jā, nu, kas bija ar to tur, ka man viņai jāpiekrīt? Kā jau viens nerunā? Atrasties to, ka un man viņai jāpiekrīt. Kas tur bija ar to, kad viņa tā... Ā, nu tā nepareizi nevar... stilistika tā kā rakstā. Stils ir nepareizi. Stils ir nepareizi. Ok, kā jums šķiet, kas ar stilu tur notiek? Nu, mums liekas ar stilu, ka nu, teksts tā, bet man liekas, ka tur ir problēma tajā, ka nevar savu intervētāju viedokli izpaust. Nu, piemēram, es esmu intervētājs, tev nointervēju, un es ziņās tagad pasludinu, ka es viņai piekrītu. Neintrām, jā, tās ir ziņas, un kas man, un tu nekom nevar piekrist. Ok, jā, abas komandas atbildēja pareizi, ka šis nav īsts posts, bet ekstra prusakas punktiņus es dodu tīm Nancijai, jo tieši tā, tas ir acīm redzam viedoklis, bet tiek pasniegts, ka tās ir ziņas, bet tas ir viedoklis. Bet vai... Abas komandas dabona punktus. Bonus, dabonam? Manu kaut kādu izdomāto prusakas bonus šajā... Raundā dabūt Nancijas komandas. Dzīve ir skarba armija. Viņam tāds bet nekas varbūt nākamajā, pie nākamās bildes dabūsies. Jā, redzi? Tā, netērējam laiku, lecam tālāk. Nākamā bilde, bildu numur 4. Nav tāda Tatjāņa Poplavska. Šī te būs ļoti interesanti dzirdēt, ko komandas saka. Tur pastīt. Nu jā, tu vajag nevar. Zini, kāpēc nav īsta, tāpēc, ka regulēt. Mēs zinu. Nu, mēs zinām tik atbildi, bet mēs varam paprikoļīt. Jā. Mēs varam dot viņai vairāk laiku. Nē, atkal kopā celsim. Mums nevajag laiku vairāk. Mēs esam gatavi. Mēs esam gatavi. Mēs jau bijām. Jūs arī esat gatavi rokas uz īkšķīšiem un tad atkal uz trīs. Ok. Tu aizmirsti vienmēr par tiem īkšķīšiem, Armi. Nu, man divi īkšķi ir, pa kuriem jādod. Nē, man ir četri īkšķi. Sorry. Okay. Uz trīs, viens, divi, trīs. Pīm. Ok, abas komandas saka, šis nav īsts. Kāpēc? Tātad pirmkārt virsraksts ziņām ir par apdraudēšanas lielās bankas un tā tālāk, bet pirmkārt jau paskatāmies, kas tā ir pa mājaslapu, kaut kāds global health bath vai ko vana, un kas tur ir rakstīts tā kā elpot caur krūtīm, nu neiet links kopā ar to, ko vispār šī ziņa un šis attēls mums grib pavēstīt. Okay. Nu jā, mums bija tas pats arī, pats. Kad nesakrīt.
Jā, nu tad, diemžēl, šī situācija, ceru to, ka Prusak, tu skaties uzmanīgi, jā, jo mēs arī domājam tieši tāpatās, ceru to, ka neietekmēs mūsu bonus iegūšanu vai neiegūšanu. Jo tas ir mūsu galvenais arguments un vienīgais īstenībā. Tālāk, kā es redzu šādu situāciju? Viss. Prom. Šitā nav mājaslapa, es teju prom. Tas ir indietis. Jā, vai ne tā ir? Okay. Nu, abām komandām ir taisnība, šis nav īsti, tieši tāpēc, kad mājaslaps links makes no sense. Un bonusi. Tāpēc es vēlējos jums kā vadītājs mazliet palīdzēt, pateikt, varbūt nevajag jums daudz lasīt. Jā. Toreiz iedosim to bonus par matiem. Ļoti labi izteikti. Jā! Super izteikti. Jānai arī ir ļoti forša frizūra. Vēl vajag bonus. Un vispār. Jānai īstumā foršāk nekā tev piedāk. Visiem ir forša frizūra, ja godīgi. Jūs neredzēt, bet filmētājiem vispār ir tādas fričenes. Ok, tad arī visiem bonus. Visiem bonus. Aizkadrā visiem bonus. Abām komandām pa punktam, dodamies pie pēdējās bildes. Tas redzījums. Vēl vien? Bet piefiksēja, ka mums ir vēl bonus. Tas ir atlīgā. Jo es jau pēc skaitīju. Dodamies nākamo bildi. Jā, nu, pirmkārtām jautājums ir kāds jauniešu motīvs, tad viņiem būtu jāpajautā. Nu jā, bet... Ir šī grupa no intervējuma. Studija. Arvi domā par motīvu. Nē, nu, protams, liekas absurdi, kurš vispār varētu uzbrukt policijas patruļu mašīnai. Odiņi, Ažubele, kā jums liekas, kāds bija motīvs? Un arī šonāk. Kā tajā motīvs? Kāds ir motīvs? Ar kur Armis paralēli jau domā, tur super deep, kāds ir motīvs, kāpēc jums uzbrukt policijai. Lockdown ierobežojumi varētu. Tāda pamatot mērķis. Es domāju, pēc kaut kādiem pusdeviņiem vakarā viņiem policija piebrauc klāt. Kad neredzumā. Ir tas pat tāfel tiem mērķis. Tas ir īsti, bet šādi... Ok, komandas gatavas? Iejam internetā. Tā, es konsultēšos ar savu mīļo komandu. Nancy, kamēr Armis domā? Jā. Nancy konsultē. Tikai tāpēc, ka tas ir tā ir. Tā var būt. Valstī ir visādi psihopāti. Tā var būt. Bet nē, svarīgi jau ir kas tā video. Mans viens jau. To video mēs nekad neredzēsim. Nu, jo gatavi? Tas ir bloķēts video. Jā. Atskaita, liekam zemē īkšķīšu un uz trīs. Trīs, divi, viens. Opa! Labas komandas saka tātad, ka šis ir īsts. Jā. Labas komandas nofēlē. Kur sāks? Nu, mēs sāksim, tāpēc, ka mēs gribētu, lai šoreiz no mums špiko. Ā, okay. Bet es tikko gadrīz tevi apsūdzēju par špikošanu. Ā, es tikai nešpikoju. Nu, Armis, bet, nu, dāmas, nu, kā tur bija? Kāpēc? Nu, tāpēc, ka turpēc ir video materiāls. Un gan jau tajā video materiālā ir video. Tātad, un tad tu vari... Tu spēji noticēt, kad jaunieši spēj policiju. Nav pat runa, Jāna, kā tur bija? Nav pat runa par to, ka kad spēj noticēt vai nespēj noticēt. Jā. Šādi video internetā ir pieejami. Jā. Valsts policija publicē trakas situācijas. Un, ja paturi mašīnai, ir kamera? Jā, tad var nofilmēt un ievietot video, un tad sanāk ziņa, kur ir patiesa. Šai brīdī tas, kāpēc mēc nevaram līdz galam pateikt. Jo mēc neredzam video. Redzams. Lūdzu. Ja ļoti patika, kā šitas viss tikko notika. Ļoti laba atbilde bija. Klausamies, Nācijas tīma. Nu, Armis jau pateica ļoti labi to. Nu, viņš jau izskaidro visu, nav nekāds arī biased viedoklis, nav vispār, viņš ir ļoti neitrāls, vienkārši paziņojums jau šitas notika šonakt. So, dienas beigās mēs esam ok ar faktu, kad jaunieši uzbrūk policijai. Jā. Varbūt mēs, varbūt morāli. Tad es arī varu jūs apsveikt, jo tā tiešām ir taisnība, jaunieši uzbrūk policijai, tā gadās. Ej, tā burtiski gadās. Viņa mašīnā jau uzbrūk. Un plus, protams, arī tas video formāts ir tāds ticamības moments, ka tur tiešām uzspiežot arī kaut kas ir. Bet cool. Ej, viņi gaties. O, man beidzies. Ej, piektā spēle mums ir noslēgusies. Yes. Bija diezgan interesanti man šeit. Diezgan gudri esat. Kritiskā domāšana strādā viskārtībā. Un noslēdzot piekto spēli, punktu skaits ir set sakojoši 23. Nācijas komanda, nice. Un 17 punktu Armis komanda. Nav problēma, Treisis Magrēdīs, kad spēlēja šitajā Houston's Rockets, viņš bija mīnus 13 minūtes pirms spēles beigām, vai pat 30 sekundes. Un čiemeta vairāk punktus un vinēja 30 sekundes. Jā, es tieši Treisis gribēju Magrēdīs. Teikt, ka tie punkti tur tā, nu, nesilts neaugst. Tas ir vispār easy. Easy, Armis saka, ka easy. Mēs ar Sunīti esam sadraudzējušies. Mums ir diezgan liels iespējas pēdējā spēlē. Ok. Tu mēģināt draudzību izbraukt, jā? Jā, bet ar suni. Un sastā spēle mazliet savādāk nekā pagājušo reizi tas bija. Lai pastāstītu par noteikumiem,
jo to noteikti varēs labāk paskaidrot biedrs Jānis, nevis es. Mēs saucam studijā biedru Jāni. Sastā spēle. Jāni! Pienācis spēles izšķirīgais mirklis, pēdējais uzdevums. Bet šoreiz jūs likteni izlēmis Kora. Viņas priekšā tiks noliktas trīs bļodiņas, kuri izēdīs pirmo. Tik punktus komanda varēs saņemt pēdējā uzdevumā. Okay, mēs esam nonākuši līdz sastajai spēlei, kur jūsu punkti ir atkarīgi no Kora! No šīs skaistā dzīvnieka. Viņa sauc Kora. Un tur jums ir punkti no 1 līdz 10. 1, 5, 10. Brīdī, kad es atlaižu suni, viņš izvēlās vienu bļodiņu. To bļodiņu, kur viņš izēd, tik punkti jums ir. Kurē tad komanda? Viņi jau nevar sagaidīt iest, kā jūs dzirdat. Jā. So, lai nemocītu Koru, mēs sāksim ar Nancijas komandu. Only good un vibes, only Koru, tu esi gatava? Jā? Nu, davai. Vidus. Lūdzu! Čūz! Izvēlējies, Koru. Vidus, vidiņš, vai? Ej uz vidu. Nu? Nē. Nu? Ej uz vidu, pasēt. Aizēj uz vidiņu. Pot? Jomi. Tur labāk būs šitas? Jom. Bet labi, bet pieci. Jā, viņa. Bet tāpēc, ka es pacēlu zaļu, tāpēc viņa aizgāja pie zaļā. Varēju jau vienu. Nu, tas vairs neskaitās, Kora, tas neskaitās. Un tātad Nancijas komandai potenciāli 5 punkti. Ok, paldies, Kora! Gribu snack? Lūdzu snack, jo there you go. Jau Kora izvēlējās Nancijas komandai, būs 5 punkti. Armi, tu tur vēlēsi kaut ko rediģēt? Jā, jūs man okay, sakat, kur rediģē, kamēr Kora vēl nav. Nē, es negribu atbildīt pašu uz sevi. Nu, varbūt kur 10, tā kā. Nu, labi, tas 10 samajā ar kuru? Zelta. Ar to gaidot. Zelta? Sarkanais, ne? 10 ar sarkano? Šitā samajā. Šitā? Jā. Un šitas te? Vai tur? Tur. Tā kā katru vienu pa priekšu, nu jā, uz priekšu. Šitā? Jā. Lai ir tā. Nu, mēs esam gatavi. Tas bija tava ideja, lai kas tas bija tava ideja. Kora, tu esi gatava? Te būs daudz cepumus. Kora, gatava, jā? Davai. Snacks? Un aiziet. Jā, green one. What? Super. Īsti. Ok. Jūs būtu atstājuši desmit. Jūs būtu atstājuši, būtu desmit dabūjuši. Un arī to izēdīs. Labi. Ok, super. Kors tev izvēlu veikus. Armija komanda 5, Nancijas komanda 5. Tagad tālāk pie biedra Jāņa. Kaste X. Spēles noteikumi. Studijā ir kaste, kurā atrodas jums nezināms objekts. Divi komandas dalībnieki dodas pie kastes un taustot mēģina saprast, kas ir kastē. Ja uzminēsiet, Kors noteiktie punkti būs jūsējie. No komandas ies abi. Okay. Ots Ažubeli, jūs pirmie lūdzu. Tā, es esmu svētība, jau svētību nācēt. My blessings, you said you the best, atcerieties, jā? No cheating. Jūs esat cīkstoņi, aiziet. Jums ir tātad like? Kopistiski jādod man viena atbilde, kas tas ir. Mēs varam kopā. Nevis tur 50, nevis 100, nevis 300, bet jūs izdomājat, tur parunājat un dodat vienu atbildi gal, kas tas tāds ir, kas ir iekšāk. Precīzi jāzin, kas tas tāds ir. Un laikam jau. Mēs, bet ja tu zini, ja tu zini, super. Vai es varu palīdzēt? Nu, tu taču ar ne. Bet viņi man saka, viņš ir pūkaiņš, viņš ir tāds ospits, deguntiņš. Jā, mēs varam diskutēt. Vai jūs aprakstiet, ja? Es mēģināšu, ko es varēšu. Rokas kastē, aiziet. Gatavs, jā? Man tik jau nepatīk šīs lietas. Tas pruseks, ne? Ei, oh, šito es zinu. Pasāsiet, kas tur ir? Jūti man rociņu. Mē. Es teicu, bet kur ir koka? Es zinu, man liekas, ka šis ir. Viņš ir tāds, tas noteikti ir auglis. Auglis? No. Tas noteikti ir auglis, viņš ir tāds tā kā. Kurus par ir jāliek? Ne, adatā. Kurus par ir jāliek? Tad tu pieskāries. Es nezinu. Tu vispār pareizi ielikt. Ielēc roku iekšā. Es to vēl ielic. Un patīk tā kā otru līdz galam vienkārši ielic līdz alkonim. Ots jau otru galu iet ārā. Re, kur, jūs sajūti? Tu zini, kas tas ir. Sranā. Tā, jūs esi atbildes kaut kāds, jā? Nu, kas tas ir? Tas ir ananās. Tas ir ananās, tieši tā. Nācijas komanda tiek pie Kors izvēlētajiem.
Wow, kliek pie koras izvēlētajiem apēstiem 5 punktiem. Nice. Man nākamais. Sākumā liekas. Super. Saņem divas reizes rokas. Ļoti nepatīk. Tā. Ja es nemaldos, kopvērtējumā skalā tas nozīmē, jūsu komandai ir 28 punkti. Reāliski. Ja mana matemātika nav mani pievīlis. Varētu tā būt. Ok, armija komanda, vai jūs esat gatavi? Mēs ēdīsim tāpatās. Paķi, ja mēs dabūsim mīnus 3, bet lai mēs veicās, pēdējus domus bija liels prieks. Vai tas ir gatavs laisvēs meitenes minēt, kas ir kastē? Jā. Jāna, Elīze, jūs esat gatavs? Jā. Es tikai gribēju vēl pateikt ātri jums, kad bija liels gods ar jums spēlēt. Mums nekas jau vēl nav beidzies, Arma. Tu vēl sāc kārtībā. Man nav vēl jāiz giļotīt. Nē, viss kārtībā. Vēl nē, pēc tam tiksim. Rokas iekšā. Skatīties, skatīties. Neiekodīs. Viss, jā. Varam? Var. Un tātad kopā atbildi. Kas tas tāds ir? Ui! Bailīgi? Bļodiņa un... Zini, kas tas ir? Pagāri. Kopā vienu var. Pataust vēl. Tu jau tā nokrati. Tā ir... Pasmaržot jau. Nebija. Var smaržot? Tas ir līdzi. Paga, kāpēc tu esi divas bļodiņas? Tā! Kas tur ir bļodiņā? Paga. Šīds, kas man ir čīsts. Viena, jā. Paga, kas tev ir? Olas! Jā, tas ir olas. Un viens caumals un viens ir tā kā iekšiņas. Ok. Ko jūs atbildi ir? Ola. Jā, Els Olas, jā. Ir pienākušas sastās spēles beigas, jeb arī pirmā sērijas beigas. Varbūt jau spēc spriest, kad ir kāds uzvarējis, kāds nav uzvarējis. Ja kādam tiek šī brīnišķīgā dzeltenā trofeja? Ja matemātikā ir mainījušies likumi, tad iespējams mēs vinnējām. Jā. Bet, nu, tāpēc tavas matemātikas, kur nonāk ceļojošais kaus? Nē, es smaržo pēc uzvara. Mēs jau atnācām kā uzvara. Smaržo pēc picas! Pēc tā gan vēl nesmaržojam. Es jū ā. Tev deguns nepareizajā vietā. Bet jā, vinēja Nancy. Protams, jā, kā teica Armis. Pēc pirmās sērijas ceļojošais kaus dodās pie tīm Nancy's. Lūdzu, apsveicu. Apsveicu. Es iedu pats. Apsveicu. Priecājies. Tad 5 Nancy. Tad 5. Padomēs komandas kapteiņiem. Apsveicu. Paldies. Tad 5. Paldies, labi spēlē. Apsveicu. Labi spēlē. Apsveicu. Tu atstāji man tikko skatām 5 sekundēm. Mēs varam uztaisīt portretu, es nezinu, kaut kādai mammai parādīt. Kā tu jūties pēc pirmās sērijas? Gaidi nākamo? Es gaidu nākamo, jā, nu nav ko baidīties. Kā jūtās par zaudējumu? Tā, kad es zināju to, ka Skype pieder Facebookam. Okay, bet atceries, ka kopvērtējumā tu stil var uztaisīt comeback. Jā, un es zinu to, ka mēs nemainīsim. Mēs sumēsies, jā, viss. Viss sērijas sumēsies un kopā tas ies kāda labā darbā. Un es ļaušu liktenim lēmt. Vai tu ko gribēji teikt? Nē, es gribēju tikai pateikt to, ka vai nu otrās sezonas beigās labo darbu darīs Nancy, un tu viņai palīdzēsi, vai nu tu darīsi labo darbu Nancy to zo. Jebkurā gadījumā zaudētājs nav neviens. Darīsim tā. Kora, mēs iesim uz dzīvnieku patvērsi palīdzēt, ja? Tā kā nākamajos uzdevumos lūdzu izvēlēties 10 bļodiņu mums. O tā, Kora! Nevis iesim uz talku, lai gan viņi arī gribētu iet staigāties. Kora piedalīsies uz pašajos uzdevumos. Ok, varbūt Nancy kādi pēdējie vārdi? Nu, man pēdējie vārdi tādi. Milnīgs paldies manai komandai, es esat izcili. Mums redzēt arī katram pa kausam. Tas nav kaus. Nu, tā ir zvaigznība. Nu, bet katram kaut. Tas ir kaut. Kā tu teici, Rikārd, kā tu tur teici, kas tev ceļojošais čempionu kaut? Kā tev tur dziesmā bija? Mēs taču esam, kas tur, kā tev bija tā dziesma? Pirmais līgā. Jā, nu, kā ne, taču ne. Un ar šo arī es jums vēlos teikt paldies. Mans vārds bija Rikārds, ar mums bija kopā. Kā tevi sauc? Godīgs tagad, Armands. Tā, es tagad jūtos, ka es esmu deepfake, un man kāds, es esmu Interes Rešetī. Paldies, jūs skatījāties Internet Akadēmijas otro sezonu. Tiekamies nākamajā sērijā. Jū! Es viņu varu uz mājām ņemt, jā? Galīgi freestyle, jā, beigas aizgāju. Galīgi.